20. novembris, sestdiena, skaista diena, un ap 10:00 ir noticis ceļa satiksmes negadījums. Tas ir pretī Mellužu estrādē. Strēlnieku prospekts met tādu līkumu, pirms viņš ir galīgi taisns, un varam redzēt, ka izskatās pēc dodža, bet pagaidām vēl gaidām oficiālo informāciju no valsts policijas. Nav noturējies joslā un ceļā un ir ielidojis sētā. Izskatās diezgan iespaidīgi, par cietušajiem mēs šobrīd neko nezinām. Katrā ziņā paldies acu lieciniekam par iesūtīto video, ja arī tev ir foto vai video, sūti mums uz iAuto. Vēlāk komentāros būs piestiprināts raksts uz iAuto, tur mēs pieliksim oficiālo atbildi no valsts policijas.